Vēlākie fani un turisti uz Malmi ieradīsies nedēļas nogalē, kad oficiāli tiks atklāta Eirovīzija ar dalībnieku gājienu uz Tirkijas zilā paklāja. Bet arēnas dzīves ritms paliek nemainīgs. Aktīvi notiek mēģinājumi uz skatuves, kuros valstu delegācijas veic savus pēdējos labojumus priekšnesumā. Latvijai tāda iespēja bija vakar. 3, 2, 1. Jāsaka, ka visa komanda ir gandarīta par paveikto. Mums bija iespēja vēl pieslīpēt pēdējos labojumus. Domāju, ka tie būs izdarīti. Tad mēs varēsim uzelpot, un es zinu, ka par mums balsos, un mēs tiksim finālā. Nav variantu. Šobrīd atliek vien emocionāli noskaņoties 9. maija tiešraidē, lai Eiropas skatītājiem 3 minūšu laikā pierādītu, ka Latvija ir pelnījusi vietu finālā. Eirovīzija ir televīzijai domāts šovs, kur tiek slīpēti kadrējumi, vairāk piedomā pie gaismām, ekrāniem un dekorācijām, lai maksimāli varētu nodot priekšnesuma vēstījumu. Šobrīd atrodos skatītāju tribīnēs, un arī šeit šādi izskatās dalībnieku priekšnesumiem. To, ko Eirovīzijas skatītāji neredzēs, Dona bekvokālistus. Tomēr gan Krists, gan Liams ir neatņēmama priekšnesuma sastāvdaļa, kas ar savām balsīm pastiprina dziesmu un tās vēstījumu. Viņu skatos nekāvas, bet dziedās aizskatuvē. Nav stresa, nav jādomā par tērpiem, vismaz par mums abiem, un kopumā man šķiet, ka šī dziesma noteikti ir par Artūru, un tad arī visa uzmanība ir uz viņu, un tas noteikti ir pozitīvi. Pagājuši gadu es biju Lietuvas dziesmas autors, šogad esmu šeit kā piebalss, un labi, es baudu, skatos, turu acis vaļā un ausis, skatos, kā tas notiek. Savukārt Liams ir arī dziesmas Halo producents un līdzautors. Ar Donu ir lieliski strādāt. Kad mēs rakstījām dziesmu, tas mums bija tāds maģisks brīdis. Šajā priekšnesumā ir ieguldīts tik daudz darba, un man ir gods nospēlēt nelielu lomu, pat ja esmu aizskatuvē. Būtu jauki kvalificēties finālam un uzvarēt. Nākamā reize, kad Dons kāps uz Eirovīzijas skatuves, būs dienu pirms tiešraides, 8. maijā. Evalds Dukuls, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Malmes, Zviedrija.